Re, viss ēters ir te! Valsts kasē nākamgad būs krietni vien vairāk naudas, jo ievērojami palielināti automašīnu īpašnieku nodokļi. Stikla mākslinieks Ernests ar jaunajām nodokļu izmaiņām ir īpaši neapmierināts. Viņš savā mikrouzņēmumā iegādājies N1 klases, jeb vieglo kravas automašīnu ar 5 sēdvietām, ar kuru ērti var pārvietot gan izveidotās skulptūras, gan savus klientus. Bet nākamgad māksliniekam būs jāsavalk josta, jo nodokļu maksājums par viņu automašīnu pieaugs par 700%. Ciparās sanāk, ja šogad es samaksāju tieši tagad, viņai bija jāiet novembrī tehniskā apskata. Tas nodoklis mums sanāca bija laikam tie 76 eiro plus vēl CSDD, kas tur tas tehniskās apskats. Tad nākošu gadu būs jāmaksā 513 eiro. Līdz ar to, nu, tas cipars sanāk, nu, tā kā es nenoslinkoju, es pareiķināju līdzīgām mašīnām. Es atradu, ka, piemēram, ar līdzīgu, nu, tajā pašā kategorijā, kas ir pēc svara un pēc tilpuma, piemēram, salīdzinoši, ir mašīnas, kas maksā 85 tūkstoši eiro, kuras PVN atmaksā vien jau saņem vairāk nekā man visu mašīnu maksā. Tā kā tas arī ir tāds viens aspekts, kad, nu, man liekas mazliet dīvaini. Ernests uzskata, ka godprātīgiem kravas transporta lietotājiem nodoklis pacelts to auto īpašnieku dēļ, kuri par kravas transportu pārreģistrējuši tādas automašīnas, kuras visticamāk nekad kravas nepārvadā, jo līdz šim tā bija iespējams maksāt mazākus nodokļus. Auto tirgotāji cenšas izturgot mašīnas, kad tiek piedāvāts BMW mašīnas. Nu, kad, bet, nu, man liekas, lielākais paradoks ir, ka Porsche Cayenne var skaitīties kā kravas transports. Nu, acīm redzot, kāds ir pamanījis šo te situāciju un novērtējis, ka, nu, ja dara viens, tad sodīsim uzreiz visu. Ja mēs runājam par transporta līdzekļu eksploatācijas nodokli, tad ir tirgu parādījusies tendence, ka ražotājs piedāvā tādas pašas klases automobīli reģistrēt gan kā kravas transporta līdzekli, gan kā vieglo transporta līdzekli. Un līdz ar to mēs saskatījām, ka tas ir izmantotas likumā noteiktās tiesības vai iespēja nemaksāt nodokli. Nodokļu maksātāji, protams, izvēlās reģistrēt līdz ar to, kā N1 klases automobīli, kas ir kravas automobilis, viņam ir mazāks transporta līdzekļu eksploatācijas nodoklis. Eiropas Savienības regulas pieļauj arī šādas automašīnas reģistrēt kā kravas transportu. Diemžēl tāpēc cilvēkiem, kas izmanto īsto kravas transportu, nāksies maksāt krietni vien vairāk.